Mēs ieklausīsimies vārdos, kas paredzēti rītdienai, Baltijai svētdienai no Jāņa 1. Vēstules 5. Nodaļas. Ik viens, kas tic, ka Jēzus ir Kristus, ir dzimis no Dieva. Un ik viens, kas mīl Dievu, kas viņu ir dzemdinājis, mīl arī to, kas ir no Dieva dzimis. Mēs zinām, ka mīlam Dieva bērnus, kad mīlam Dievu un pildām viņa baušus, jo tā ir mīlestība uz Dievu, ka turam viņa baušus un viņa bauši nav grūti. It viss, kas dzimis no Dieva, uzvar pasauli, un šī ir tā uzvara, kas uzvarējusi pasauli, mūsu ticība. Kas tad uzvar pasauli, ja ne tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls? Tie ir svēto rakstu vārdi. Nākamā svētdiena pēc ildienām ir Baltā svētdiena. Tas nosaukuma izcelsme nav īsti skaidra. Iespējams, tā ir saistīta senbaznīcas tradīcija, ka līdz šai svētdienai lieldienu naktī kristītie joprojām valkājuši baltas drēbes. No baltām drēbēm mums ir pabeiguši tikai mācītē tērpi, bet tie jau ir balti visu gadu. Un arī lieldienu naktī mēs nevienu nenokristījām, jo viss tika nokristīti jau iepriekš marta beigās. Un tomēr baltā svētdiena rīt. Varbūt tāpēc, vai mēs apzinātos, ka ar Kristus augšām celšanos mums ir dota ļoti gaiša vēsts, ļoti gaiša nākotne. Varbūt tāpēc, ka augšām celtais Kristus daudzās gleznās tiek attēlots kā gaismas stari, kas laužas laukā no kapa. Varbūt tāpēc. Bet varbūt tāpēc, ka katru reizi, kad svinam lieldienas, mūsos arvien dziļāk nostiprinās pārliecība un ticība, ka šī pasaule ir ļoti gaiša. Ka šajā pasaulē, katrā tās elementā un aspektā, ir kāds ļoti dziļš gaišums, kāda gaisma, un to zināt nozīmē dzīvot apgaismotu un gaismas pilnu dzīvi. Daudzi no mums šādi savu dzīvi reti, kad piedzīvo. Un tomēr, tāpēc mēs jau esam cilvēku ceļā. Jo katras reliģijas īsts un būtisks darbs ir palīdzēt cilvēkam atpazīt un atklāt dievišķo visā, kas ir, visās lietās. Kristīgai ticībai tas ir jo īpaši svarīgi. Tās darbs ir redzēt kristīgo it visā, katrā cilvēkā un katrā lietā, apzināties un pieredzēt, ka Kristus ir viss visā. Varbūt ticība ir kā spogulis, kurā pamazām mēs ieraugam to, kas ir patiesībā. Spogulis realitāti neproducē un nefiltrē, tas to tikai atspoguļo. Labs spogulis precīzāk, slikts spogulis mazāk skaidri. Atcerēsimies, ka Pāvilam vēl nebija pārāk labas pieredzes ar spoguļiem, jo viņš teica, ka pagaidām mēs vēl redzam neskaidri kā spogulī. Taču spoguļi kļūst ar vienu labāki. Vai kam pats labākais spogulis ir tas, kuru neredz? Vai tas varētu nozīmēt, ka pati labākā baznīca ir tā, kuru neredz? Tā, kura atspoguļo patiesību, mīlestību, cerību, ticību tik autentiski, ka pati nemaz nav redzama. Tad jau mūsu ideja par stikla altāru patiesībā neskādu nākotnes nospiedumu. Redzēt kristīgo it visā nozīmē raudzīties uz visu esību tā, kā to darīja teologs un zinātnieks Pierre Teilhard de Chardin. Viņš uzskatīja, ka visa universa struktūra ir mīlestība. Viņš domāja, ka viss esošais, sākot no gravitācijas un atomiem, elektromagnētiskā lauka un cilvēciskās draudzības, dzīvnieku instinktiem un evolūcijas, viss atrodās savstarpējā mijiedarbībā un attiecībās un virzās pretī ar vienu lielākai kompleksitātei un daudzveidībai. Enerģija, kas to visu nosaka un vada, ir mīlestība. Visdažādākajās tās izpausmes formās. No šāda skatu punkta mīlestība ir pievilkšanās spēks, kas visas lietas satur kopā. Visas esības kopējā valoda un pamatprincips, ko nevar atcelt, un šo visu lietu turēšanos kopā izšķirt nevar nekas un neviens. Nevis mīlestība ir kaut kāda nozīme šajā esībā,
Bet gan mīlestība ir šīs esības, viss eksistences, viss pastāvēšanas nozīme. Nevelt Pāvils jautā, kas mūs var šķirt no Kristus mīlestības. Būt mīlestībā un mīlēt nozīmē nonākt savstarpējās attiecībās, iziet un atraisīties no sava mazā individuālā es un būt kopā, savienoties ar kādu citu, koleģiālās attiecībās, vienkāršā draudzībā, laulībā vai jebkādās citās uzticēšanās pilnās attiecībās. Bet Dieva mīlestība, Kristus, ir kā tāda veidne un modelis jebkurai cilvēciskai mīlestībai. Savukārt cilvēciskā mīlestība ir nepieciešamā skola un pieredze, vai būt iespējama sastapšanās un saskaršanās ar Dieva mīlestību. Ja mēs nekad neesam pieredzējuši, ko nozīmē mīlēt cilvēku, atvērties, piedot, dot, no arī Dieva mīlestība mums būs tikai teorija. Tad būs tikai veidne bez konkrēta satura. Taču tajā pat laikā, ja mēs neatvērsimies Dieva mīlestības dziļumiem, tad visi mūsu cilvēciskās mīlestības centieni netiks tālāk par virspusi. Mēs nekad nespēsim mīlēt tā, kā patiesībā esam uz to spējīgi. Mīlestība ir kā tāds dzīves radošs process katrā no mums, kas nenogurstoši kā tāds mūžīgais dzinējs rada iespējas labai rītdienai un nākotnei. Tā to varētu pateikt. Un jo īpaši tas ir tad, kad lietas iet greizi. Mīlestība ir kā tāds pašregulācijas process, kas noregulē, saskaņo, pievāgo pilnīgi visu, kas atrodas cilvēku un cilvēces eksistencē, gan labo, gan slikto. Un nav nekas, kas to spētu paveikt labāk, kā tikai mīlestība. Tā panes visu, tā apklāj visu, tā redz visu, kā raksta Pāvils. Kā tāds dzīves radošs process, kas nepārtraukti rada iespējas, kaut kam labākam. Tā rada iespēju, kā kaut kas, kas tagad ir, var kļūt vēl labāks. Mīlestība līdzīgi kā ūdens plūst un plūst arvien dziļāk un zemāk, nekādu šķēršļu to nespēja apturēt. Visam tā aplocās apkārt, jo meklē nevis augstāko, bet zemāko vietu kā ūdens, kur saticēt, piepildīt šo vietu. Dziedināt, mīlēt to. Tur, kur sakrājas mīlestība, tā vienmēr ir pietiekami zema vieta mūsos. Šo atziņu vērts atcerēties. Mīlestības virsotnes parasti atrodas ļoti zemās vietās. Jo mīlestība bieži sakrājās tur, kur ir nepieciešama piedošana. Un tur, kur mums ir nepieciešama piedošana, tās ir tādas. Kā teikt, zemes vietas. Un tāpēc arī piedošana ir tik spēcīgs mīlestības pavadonis, vai citiem vārdiem varbūt pat mīlestības redzamība, tāds displejs, kurā tā to redzam. Jo tikai tad, kad mēs piedodam, mēs akceptējam to, kas ir. Mēs akceptējam to, ka ir un pastāv un neizgaisīs tas, ko ir jāpiedod. Mēs akceptējam, ka ir kāda kļūda, novirze, apvainojums. Bet tā vietā, lai sodītu un atbildētu ar to pašu, mēs kaut kādu iemeslu dēļ izvēlamies piedot. Kad esam šajās mūsu esības zemajās vietās, kur ar to visu sastopamies. Un kad mēs kādu iemeslu dēļ izvēlamies piedot, tad mēs kļūstam augšām celtā Kristus liecinieki. Jo tieši to dara augšām celtais, viņš piedod to, no kā ceļas bailes lieldienu rītā. Ka atgriezies ir tas, ko mēs esam situši krustā, tas ir briesmīgi, tad ir jāmūk. Vienmēr, kad mēs piedodam, mēs esam augšām celtā Kristus liecinieki, jo to dara viņš lieldienu rītā un laikā. Un vai tas nenozīmē, ka nav neviena cilvēka šajā pasaulē, kas nebūtu augšām celtā Kristus liecinieks, nu kaut vai reizi mūžā. Ka beigu beigās nav viņi un mēs un tie, kas sita un tie, kas nekad nesit. Visi mēs esam augšām celtā Kristus liecinieki, jo visi mēs beigu beigās kādam piedodam.
Un kas mēs esam bijuši pirms tam? Ja mums tas ļoti traucē sevī vai citos, kas mēs bijām pirms mēs piedevām, nu to vai apklāja apustuļu Pāvila dzīves stāsts, jo mēs zinām, ka arī viņš pirms tam kaut kas bija, kam pēc tam vairs nebija nekādas nozīmes. Piedošana ir dvēseles paplašanāšanās, izplašanās, un bez tā nav iespējama nedz nākotne, nedz vispār kaut kas jauns. Krustā sistais un augšām celtais Kristus lieto pagātnes kļūdas, lai radītu pozitīvu un gaišu nākotni, nākotni, kur atpestī nevis soda. Kristus kļūdas neizdzēš un nesoda. Viņš tās izmanto pārveidēji, transformācijai. Bez šīm kļūdām, bez šiem apvainojumiem, bez šīs krustā sišanas pārveida un pestīšana nemaz nav iespējama. Nāvu un augšām celšanās ir vienas medaļas, divas puses. Taču baltā, jeb gaišā svētdiena pēc ildienām mums arī vienlaikus atgādina, ka tā īstā gaisma un tas īstais baltums nerodas tikai, ja viss tiek nomazgāts un notīrīts. Nevar jau noliekt, ka ticība un reliģija mums bieži asociējās ar tāds zināms iekšējs un arī ārējs tīrības ieviešanu. Vienmēr atceros kādu savu vecāku kolēģi teikto, ka dievnams vienmēr jāuztur tīrs un kārtīgs, jo tā ārējais izskats liecina par mūsu iekšējo stāvokli. Arī kristībās mēs lūkšanās sakām, ka kristība ūdens mazgā uz atdzimšanu svētajā garā. Tomēr man šķiet, ka atdzimšana ir svarīgāka nekā mazgāšana. Atdzimšana ir vairāk nekā mazgāšana. Jeb pamošanās ir kas vairāk nekā mazgāšanās. Īstā gaisma un īstais baltums, gaišums rodas, kad mēs pamostamies. Lai cik mēs būtu tīri, tā gaisma, ar kuru mēs sastopamies, kad pamostamies, pārspēj visas, kuras radam mēs paši. Jo pamošanās ir kaut kas vairāk nekā mazgāšanās, turpinot šo metaforu. Tad, kad esam pamodušies, tad vienā brīdī arī kārt nomazgāties. Bet ja kāds mūs censtos mazgāt, kad vēl neesam pamodušies, nebūtu labi. Varbūt, kad vēl bijām bērni, tā kāds varēja ar mums darīt. Bet no tāda, kāda zinām, vecuma tas vairs nemaz nav iespējams, jo kļūst par absurdu, jo mazgājamies jau mēs paši, nevis kāds to ar mums dara. Bet nepamodušies sevi nomazgāt nespējam, tas ir katram skaidrs. Ko gribu teikt ar šo līdzību ir tas, ka ticība savā sākuma izpausmēs ir pievērsusies tīrīt un labot, nodarboties ar morāli, ar uzvedību, reliģisku un ētisku cilvēku izpausmēm. Taču Jēzus nākdams sagrož šo tīrīšanas un labošanas mehānismu tā, ka sabata, rituālu, šķīstīšanās, piederības, ģērbšanās un citi bauslības noteikumi kļūst otršķirīgi. Tie ir tikai cilvēku likumi, viņš saka. Tie var būt tikai rezultāts atdzimšanai un pamošanai. Jēzus zirgus noliek pareizajā vietā, pirms ratiem, nevis aiz ratiem. Kur tie bija līdz šim. Un tas ir svarīgi. Nav brīnums, ka tāpēc Jēzu vēlējās piebeigt, jo Jēzus mīlestību novika aiz paklausības, un tas nepatīk daudziem reliģiskiem vadītājiem un viņu sekotājiem. Jēzum tieši mīlestība un nekas cits kļūst viņam par polārzvaigzni, uz kuru vienmēr nekļūdīgi norāda Kristus kompas. Viņš patiešām mīlēja cilvēkus vairāk nekā principus. Mūsu mīlestības ceļš gan reti, kad sākas ar Dievu. Mēs sākam parasti ar kaut ko daudz piezemētāku. Mēs sākam mīlēt lietas, futbolu, grāmatas, savu mīļoto dziedātāju, kādu meiteni, kvasē vai zēnu. Mēs sākam mīlēt savus vecākus un savu māju,
Un jo lielāks un aptverošāks kļūst mūsu mīlestības objekts, jo lielāk un aptverošāk kļūst mīlestība. Un varbūt tas ir ļoti labi, ka beigu beigās mīlestība ir tik ļoti ietilpīgs vārds, ka nav arī cita vārda, kas aprakstītu patiesībā to, kas ir viens un tas pats. Tas ir ļoti labi, ka mēs mīlam lietas un cilvēkus un viskaut ko citu. Un šo vārdu izmantojam visplašākajā nozīmē, jo Dievs nav konkurents uz mūsu mīlestību. Viņš nestāv rindā pēc mūsu mīlestības ar nepacietību gaidīdams, nu kad tad mēs beidzot viņam pievērsīsimies. Dievs nav atrauts no realitātes. Viņš pilnībā ar to sadarbojas, viņš pilnībā ir tajā iekšā. Patiesībā visas mūsu cilvēciskās aizraušanās, simpātijas un mīlestības ir ceļš uz visas mīlestības galvējo avotu Kristu. Jo Dievs nav kāds mīlestības objekts, kuru tagad mums vajadzētu kaut kā mīlēt līdzās visam, ko mēs mīlam tāpat, bet Dievs ir attiecības. Vismaz tā kristīgā baznīca to saprata samērā ātri, izveidojot mācību par trīsvienību. Dievs ir plūsma, Dievs ir attiecības, Dievs ir došana un ņemšana. Šīs trīsvienības personas, kuras jau arī šodien mēs nosaucām, Tēvs, Dēls un Svētais Gars, tās pašas personas ir taču mazāk svarīgas nekā tas, kas notiek viņu starpā. Tieši tas, kas notiek viņu starpā, šīs attiecības, šī mīlestība, tas veido Dievu. Beigu beigās Dievs ir mīlestība. Kad vasam evaņģēlijas stāstos par Jēzus dziedināšanām un brīnumiem, ir vērts pamanīt, ka šīs dziedināšanas nekad nav atkarīgas no tā, cik vērtīgi, nozīmīgi, svarīgi ir tie cilvēki. Dažkārt šie dziedinātie paši nemaz nejautā pēc dziedināšanas, jo ir samierinājušies ar savu likteni un Jēzum pašam ir jājautā, ko viņi grib. Jēzus nekad neuzsver savas spējas, viņš nekad neapgalvo, ka viņš kādus ir izdziedinājis. Viņš nekad nemēģina no tā kaut ko iztaisīt. Atšķirībā no mums, kuri jāspiekrīt ļoti tieši visas dziedināšanas un brīnumus, mēs pierakstam ekskluzīvu Jēzumu. Mēs sakam Jēzus brīnumi, Jēzus dziedināšanas. Kur pretī Jēzus, tur pretī tiem cilvēkiem saka, tava ticība tev ir dziedinājusi. Varbūt viņam pat liktos dīvaini, ka visos neparastos notikumus mēs saucam par Jēzus brīnumiem, jo Jēzus nevienu ar šīm dziedināšanām sev nepiesaist, neatbrīvo cilvēks no viņu atbildības par viņu pašu dzīvi, bet nepamet sajūta, ka Jēzus klātbūtnē cilvēki piepeši apzinās sevī esošo Kristu. Jēzus palīdz šiem cilvēkiem uzticēties Kristumu viņos, un cilvēku piedzīvo garīgas un fiziskas pārmaiņas. Fokus ir uz iekšējo Kristu katrā cilvēkā, ne tik daudz uz Kristu sārējo manifestāciju Jēzu no Nāceretes. Un varbūt mums no jauna ir jāpārva šie dziedināšana un brīnuma stāsts, vai tu ieraudzītu un uz tiem paskatītos jaunām acīm. Jau arī šie stāsti liecina, ka Kristus ir katrā cilvēkā. Bet Kristus sevī un citos nevar aptvert ar prātu. Un varbūt nevar aptvert vispār. Ja vien mums nav pieejams kaut kas tāds, kas ir līdzīgs kā elektriskās strāvas vadītājs, kas šo enerģiju, šo garu Kristu dara pieredzamu, piedzīvojumu taustāmu. Varbūt tas nozīmē, ka Kristu nemaz nevar aptvert sevī un citos bez mīlestības pieredzes. Tie var būt mūsu vecāki, kas to mums iemāca, caur kuriem mēs to pieredzam. Tā var būt mūsu jaunības mīlestība. Jebkurā gadījumā tā ir jābūt kaut kāda veida pietiekami lielai un sāpīgai mīlestībai, kas atver mūsu šīs dievišķās enerģijas, Kristus klātbūtnē. Pie tam mēs jau nekad pilnībā neizvēlamies, ko mīlēt. Tā nekad nav līdz galam mūsu pašu izvēle. Jo mēs iemīlamies.
Mēs, kā tik precīzi saka šī vārda angliskais tulkojums, mēs iekrītam mīlestībā. Mēs pieļaujam to, mēs atveramies tai, mēs ļaujam tai sākt plūst mūsos un caur mums, mēs zaudējam par to kontroli un vienlaikus pieredzam, ka tā sāk kontrolēt un noteikt mūsu dzīvi. Kad Pēters Jēzums sacīja, tu esi Kristus dzīvā Dieva dēls, Jēzus viņam atbildēja, ka ne jau miesa un asins viņam to atklāja, bet gan, kā viņš teica, mans tēvs debesīs to tev darīja zinām. Tas vienkārši atklājas, tu to ieraugu, tu to pieredzi, tam atveries. Gaiša, tāpēc ir ne tikai nākamā svētdiena pēc vildienām, bet viss neaptveramais laiks pēc tam, kad cilvēki pirmo reizi sāk aptvert augšām celšanos. Tā nav kāda jauna ideāla realitāte, kas atnāk, lai beigtos grūtības, problēmas un sāpes un sāktos kaut kāda saldens mīlestības pilna pasaule. Jo realitāte ir viena, nav vairākas realitātes. Tāpat kā dzīve ir viena. Ciešanas un sāpes nekur neizgaist, bet tās var tapt pārvērstas. Tāpēc pēc būtības aplam ir tāda pieeja, ka būtu kaut kāds dievs, kurš var pieļaut vai nepieļaut ciešanas. Jēzus dzīve un nāve ir tāds musturs, kas parāda, ka ciešanas vienkārši ir. Brūces ir, ievainojumi ir. Mēs varam to noviekt, mēs varam pasvēpties kādā fantāzija pasaulē, mēs varam pret šīm ciešanām cīnīties un mums arī vajag pret tām cīnīties, pret visu to, kas cilvēkiem rada ciešanas. Bet no otras puses, kā piemēram mēs varētu cīnīties pret sāpēm un izmisumu un bēdām, ko rada nelaimīga mīlestība? Nu, varbūt tad tikai neiemīloties, bet tajā mēs jau iekrītam bieži paši bez savu vēmumu. Vai nav tā, ka ja mēs tā ļoti konsekventi sākam cīnīties pret visiem ciešanu veidiem, mēs vienā brīdī sākam cīnīties arī pret mīlestību? Jā, pret visu, kas ir pietiekami liels, kas spēj satricināt mūsu ego, izkustināt to no komforta zonas un tamlīdzīgi. Tas ir paradoksāli, taču nav šaubu, ka Dievs pieļauj ciešanas. Patiesībā vēl vairāk izskatās, ka Dievs mūs sūta ceļos, kur nevis šķēršļi tiek novākti, bet tie tiek izmantoti, lai ceļš varētu turpināties. Pārmaiņas, dziedināšana, pestīšana nāk nevis no ārpuses, ka kāds izbrīvē mums ceļu, sagatavos, saliek, bet tas nāk no iekšpuses. Bet pārmaiņas no iekšpuses notiek caur grūtībām, caur sāpēm, caur miršanas pieredzēm. Tāpēc nāvu un augšām celšanās nav tikai ticības apliecībā formulēta izteikuma par Jēzu, bet katra mūsu šīs un nevis kādas citas dzīves – saturs, liktenis un forma. Un Dievs mūs sargā cauri nāvei un iekšnāvas, līdzīgi kā viņš to darīja ar Jēzu. Jo dzīvei, lai tā būtu brīnišķīga, nav jābūt perfektai. Jūs varat aiziet uz slimnīcu un paskatīties, kā veidojas ilgstošu slimu bērnu ģimeņu dzīves. Jūs to tu redzēsiet, ka dzīvē, lai tā būtu brīnišķīga, viņai nav jābūt perfektai, jo mēs turpinām dzīvot arī tad, kad dzīvē viss apgriežās kājām gaisā. Un tad mēs patiešām varbūt pirmo reizi ieraugam, cik dārgi ir dzīve, cik dārgi ir cilvēki mums līdzās, cik vērtīgs tas viss ir. Kā mīlestība to visu caurauž, un mēs spējam mīlēt par spīti visam. Un tad mēs pamanām, ka nāve un augšām celšanās arī ir visur. Jo tas, ka pamanām nāvu un augšām celšanos arī dabā, radībā, pavasarī, dzīves ciklos, tas nekādā veidā nedevalvē tās jēgu. Tais notrādi. To, kas Jēzū, mēs sākam pamanīt arī citur, sevī un sev apkārt. Mēs sākam redzēt, ka tiešām nekas nav padots nāvei un nekas nenomirst pavisam, tikai tāpēc, ka lieldienas mums atnes ziņu, ka nav tādas nāves, tādas vienas nāves. Ir tikai nāve un augšām celšanās. Ir nāve un augšām celšanās. Un svarīgākais vārdiņš no šiem trim ir nevis nāve un nevis augšām celšanās, bet tieši šis un.
Un varbūt tieši šis un dara gaišu dzīvi un visu esību. Ka mēs piepieši sākam dzirdēt, ka starp nāvi un augšām celšanos pastāv kādas attiecības, kāda mīlestība, ko tikai tagad sākam atklāt un piedzīvot, ko sākam pamanīt augšām celtajā. Kad tāpat kā Toms, mēs piepieši ieraugam augšām celtajā brūces un caurdurto sānu, mēs piepieši ieraugam viņu kā mirušu un augšām celtu reizē. Nāve un augšām celšanās. Un šī un dēļ, ka šis un ir, tā dēļ patiešām ir vērts dzīvot. Āmen.